bišķi šautu aprīlā, 2000 bišķi tritu berš, an zvonu strīn, ministru kabinets, brīvības bulvāris triandatu šau. Jāla mītiņu, spreču gā džende, ko nā godīgas leģend pe preču romende. Romā, uz tēnā pre aizstāvinās māri tauta, pusi kā vasmen, si mēsam Romā, Latvija. Ti mensa čiebi, ti skaiti nenpe, ti cieņi nens ir var tautība. Uz tā sapre, ka dasmen sārek hetene, tā vasi zoru vaš menge, vaš māri čā venge nākotna. Šukār, barvalēru mencār.